Re, viss ēters ir te! Un turpinām ar Latvijas ziņām, ir jāmeklē risinājumi, lai Latgales pierobežā iedzīvotājs starp kaimiņu zemes Krievijas plašsaziņas līdzekļiem tikpat labi varētu redzēt un dzirdēt arī Latvijas medijus. Lai gan apredzes speciālisti apgalvo, ka gan Latvijas radio, gan televīzijas uztveršana ir nodrošināta vairāk nekā 99% valsts teritorijas, realitātē situācija ir citāda. Un par to divu dienu garumā ir pārliecinājusies Saeimas cilvēktiesību un sabiedrisko lietu komisija, kas vakar Daugavpilī tikās ar Latgales pašvaldību vadītājiem un šodien devās uz Latvijas-Krievijas pierobežu un plašāk mūsu Latgales kolēģi. Latvijas-Krievijas pierobežā dzīvojošajiem vienmēr ir bijusi iespēja skatīties gan Latvijas, gan kaimiņzemes Krievijas televīziju. Signāli dēļ Krievijas pārraides ir redzamas pat labāk. Tomēr kopš brīža, kad Latvijā televīzija raida virszemes apraidē, daļai iedzīvotāji pašmāju programmu klāsts ir zudis. Nada pakupāt sēt samai, kā nazvājātsa? Jāpērk, kā to sauc, dekoderus Latvijai. Dārgi, tā nerāda. Antēna uzlika uz Krieviju, un ir Krievija, Baltkrievija, Ukraina. Par Latviju neko neskatāmies. Nav. Un tas īpaši iedzīvotājs nesatrauc. Viņi meklē pārraides, kas veidotas krievu valodā. Lūdzas novada Istras pagastā dzīvo aptuveni 85% krievu valodīgie. Tas ir praktiski īvajumā. Es latviski nesaprotu. Problēma ir tā, ka tu runā latviski. Un tāpēc skatāties Krievijas kanālus? Jā. Nereti rodas sajūta, ka pierobežā iedzīvotāji dzīvo atrauti no Latvijas. Īstrā tiekoties ar Saeimas cilvēktiesību un sabiedrisko lietu komisiju, iedzīvotājs sūdzējās par mobilo telefonu sakariem, internetu pārklājumu un televīzijas un radio raidīšanas kvalitāti. Vakar bija lietus laiks, tātad it kā bezmaksas TV kanāliem bija jābūt redzamiem, es viņus neredzēju. Es redzēju maksas kanālus. Nu kāda antena jūs skatāties? Es skatos parastā padomju antena, jā, ārā. Jā, nu ja jūs, nu, diemžēl, jā, ja jūs uzlikt antena vismaz 36 decibeli pastiprinājumu, tad jūs redzētu brīnišķīgi lietas laikā. Lai gan par situāciju par informācijas pieejamību pierobežā ir runāts neskaitāmas reizes, uzzinātais klātienē deputātus pārsteidza. Man ir kauns. Tas bija pirmais, ko teica deputāte Inese Laizāne. To, ka jau sen bija nepieciešams kaut ko darīt, atzīst arī Latvijas raidorganizāciju asociācijas izpildu direktori, kurai pārsteigumus vizīte pierobežā gan neradīja. Jāstiprina reģionālie mediji, mums jāstiprina nacionālie mediji, mums jādara viss, lai mums būtu labi kvalitatīvi saturi. Īstras pagastā iedzīvotāji atzīst, ka viņi labprāt gūtu informāciju no Latvijas plašsaziņas līdzekļiem, vien informācijai būtu jābūt krievu valodā. To, ka pēc deputātu vizītes situācija mainīsies, Īstrā negaida. Gribētos jau šeit kaut ko paskatīties, bet nekas, kaut kā pārdzīvosim. Laikam vēlēšanas drīz? Būs, jā. Nu tāpēc arī brauc. Kāpēc tagad jūs esat šeit braucat? Vai nav par vēlu? Stipri par vēlu, es piekrītu, jā. Bet, nu, diemžēl, politiķi ļoti vilkprātīgi pret šo tēmu izturējušies ir, izmantojot medijas lielākoties kā pirmsvēlēšanu aģitācijas instrumentu. Tiekoties ar iedzīvotājiem un pašvaldību pārstāvjiem, izskanēja ieteikums veikt aptauju, lai iegūtu precīzu informāciju par to, ko cilvēks skatās un klausās, un kas tam ir iemesls, jo tikai tad būs pārliecība, kā uzrunāt pierobežas iedzīvotājus ar Latvijā veidoto saturu. Lāsma Zute, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.